Re, viss ēters ir te! Koncerts Avangarda elektriskā balss 18. martā jau būs Latvijas Radio kora grupas stāsts par cilvēku vājībām, alkatību, egoismu un arī varaskāri. Muzikālo stāstu veido trīs izcilu mūsdienu komponistu – Berio, Vinjao un Ksenaka mūzika. Avangarda elektrizējošo balss klausījās Ilze Strenga. Šie trīs darbi, man liekas, veidot stabilas attiecības, un katram darbam ir stāsts, un viņi kopīgi visu veido stāstu par cilvēku dabu, varbūt ne tajā pašā, ne tajās gaišākajās krāsās. Programmas centrā dirģents Kaspars Putniņš licis argentīniešu izcelsmes komponista Alejandro Vinjao četrdaļīgo opusu Alkatība. Viņao mūzikā ieskan senas indiāņu dziesmas un saturiskas prātīgas mūsdienu dzīves faktu konstatācijas. Alkatība varbūt arī reliģija. Šis repertoārs ir izcili interesants tieši vokālajā mūzikā. Nu, man liekas, ka nu, kaut ko tādu pieredzēt ir tiešām burvība. Programmā skanēs arī 60. Gadu avangarda mūzikas leģenda Itāļa Luciano Berio Aronne un grieķu komponista Jāna Ksenakas apjomīgā kompozīcija Nuits. Ksenakas gan visā savā dārvidē ir bijis politisks, jā, tāds sociāli aktīvs. Es viņā dzirdu grieķu mitoloģijas tādu skarbumu un tādī pašā laikā arī tāds ļoti skaidrs, arhetipisks tēlus. Tai skaitā arī ļoti daudz spēcīgas kaislības un nevienmēr tikai dramatisks. Berio savukārt ir tāds nu, huligāns īstenībā drusku, kurš ir atļāvies jau tajos laikos tādas postmodernas gājienas, kāda patiesībā nu, galīgi nebija raksturīga 60. Gadiem. Triautoru mūzika vieno atsprātību un pat teatrālismas. Mēs strādāsim ar gaismu. Jā, lai veidot savā ziņā, mēģināsim izveidot to kā tādu nu, vienotu stāstu. Latvijas Radio kora koncerts Avangarda elektriskā balss 18. Martā izskanēs mūzikas namā Daile. Ilze Strenga, Sigurds Eicēns, Latvijas televīzija.